Re, viss ēters ir te! Kādā zemnieku saimniecībā Madonas novadā piedzīvojusi nebijušu notikumu. Vienai no govīm piedzimuši trīs telēni, kas ir salīdzinoši liels retums. Pēc statistikas datiem tādi ir vien daži gadījumi gadā. Plašāk Vidzemes televīzija. Madonas noda Sarkaņu pagasta zemnieku saimniecībā Madaras jūlijas iezīmējies ar īpašu notikumu. Gotiņais vīrai atskrējuši trīs teliņi – Trīne, Trīnīte un Trīnis. Teliņi dzimuši Holstefrīs Malrēbai govijas vīrai, trešā piena gotiņa, tika apsāklot ar pirmo reizi, bez stimulēšanas. Ir tas tāds rets gadījums, un tāpēc mēs pa to faktu esam kā faktu priecīgi. Bet manā dzīvē pirmo reizi, parunājoties ar daudziem saviem vetārstiem kolēģiem, viņiem arī pa reizē tikai gadās, bet mūsu nopelna tur nav, tur vairāk daba tā kā ir izrīkojusies. Saimniece stāsta, ka gotiņai vajadzēs palīdzēt dzemdībās, jo visi trīs bērniņi bija sapirušies. Lielākais prieks, ka gan mamma, gan telēni ir sveiki un veseli, jo lielākoties, ja reizē dzimst vairāki teļi, bieži vien kāds neizdzīvo. Nereti šādās dzemdībās bojājiet arī pati gotiņa. Teikšu pilnīgi godīgi, nekas labs tas nav. Tas ir tikai tas prieciņš, kad trīs teliņi, bet gotiņai tomēr viennozīmīgi grūtāk atkopties pēc dzemdībām, un arī teliņi piedzimst sīkāki. Plus vēl, tā kā mūsu gadījumos ir divas telītes un bullītes, tad telītes nav atstājamas dzīvei un vairs, lai tā kā tur sanāks tikai gaļa. Un mēs vienmēr esam priecīgāki par vienu veselu teļu un veselu mammu, bet šis mums tā kā dabas brīnumi, viņš arī priecājamies, ka mums ir tāds atsūtīts. Šobrīd teliņi no mātes atšķirti dzīvo boksā, pagaidām visi trīs vienā, jo tā tie ir saraduši. Jāpiebilst, ka pēc lauksaimniecības datu centra apkopotās informācijas par reģistrētiem dzimušiem teļiem pēdējos gados, ik gadu tiek uzskaitītas aptuveni 10 govis, kurām dzimst 3 telēni. Tāpat ir bijuši arī gadījumi, kad govī piedzimst 4 teļi. Lai arī darbs ikdienā ir smags, bet peļņa salīdzinoši maza, viņa uzsver lauksaimniecības nozarē strādājošo lielākos iegūmus. Tu redzi tā sava darba rezultātu, kad tu esi sakopis vienu noteiktu vidi, esi izveidojis saimniecību, kas ir ražojoša, iekop zemīti, arī pēctecību, ka man ir izveidojusies, kad bērni strādā, tas ir tas lielākais prieks. Savukārt, skatoties nākotnē, akcents tiekot likts uz saimniekošanas kvalitāti, nec kvantitāti. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.